Un kamēr mēs esam zemes mājoklī, mēs nopūšamies, jo vēlamies ieteikties drēbēs, kas no debesīm, lai uzvilktu sev šīs drēbes un neizrādītos kaili. Šinī teltī būdam mēs nopūšamies un panesam grūtības, jo negribam tapt izģērbti, bet apģērbti, lai to, kas mirstīgs, pārņem dzīvība. Nu, pēc to arī viss vēl variet lasīt tālāk. Tā ir ietērti, droši varēsim atgriezties mājās pie tā kunga, 8.9. pants. Ja būs jāstājas mašiak tiesas priekšā. Ja būs. Viss šie, tas būs. Šie apģērbi. Saprotiet tagad, kas ir tā apģērbi, jā? Ja atbild būs tas, ko dzīvē darīs. Un 11. pants tur, ja, tad nu pazīdam bijību, tā kungu priekšā dzīvosim tā, kā to lūdz Jākovs, ja. Adunai, esi man par tiesnesi, lai es mierā, var teikt pilnīgs, bez šalom atgriežos savu tēvu namā. Nu debesīm, kas ir nācis? Jūs esat no, kā, no debesīm, jūs neesat no šīs zemes. Tā, viņš šo tā teica. Nu, vēl par apģērbu jau, jā, teiksim, vēl to pašu galatiešiem 3:27. Jūs visi, kas esiet mašjahā iegremdējušies, esiet terpušies mašjahā. Viss, kas ir iegremdējušies, ir apģērbušies. Mašjāk uzģērbuši. Viņi. Kā Šternas tulko apģērbjis mesīju. Tas ir iegremdējušies. Viņš ir vārds. Viņš ir vārds, viņš ir tor, viņš ir pravieši viss. Viss kopā. Un visu laiku mēs šeit apģērbjamies, jā. Ģērbjamies, mēs, lai nebūtu kaili un varētu atgriezties mājās. Un nebūtu arī vairs autiņos, jā. Un tagad mazliet par akmeņiem. Bet arī, kas tad ir? Jo nu, tas tādā sakarā par to, kad šis Jākovs ņēma to akmeni. Atkārtosim tos pantus. Apgūlās, jā. Bet tagad par akmeņiem, kas vispār ir akmeņi Tōrā. Ar akmeņiem jānomē to pareģis un zilnieks. Jānomē tā tos, kas pielūda citus dievus. Tos, kas zaimo tā kungu vārdu. Akiem citiem dieviem jau kā uz sanāk. Paņi paskatīsies uz kristiešiem, tad kristieši pateiks, Nu, tur jau ir tā, to jau, jā, tas kristieši, šis... Kristieši no savas puses apskatās ot, trīsvienību, ebreji no savas puses apskatās tādu, tad viens ar otru, tad mētā viens ar otru Nu, tad jau ir tas Pinhas Polonskis, kā teica, kā viņš iziet no šī te skaidrojuma, ne, kad cik tautiešiem pie visu varenā var būt vēl kāds dievs klāt. Nu, viņiem ir Jēzus Kristus, nu tad lai viņiem ir, jā, nu viņš tur tā, ne, to jau es pieliek klāt. Bet viņš cik tautiešiem var būt klāt, bet ebrejiem nedrīkst būt. Jo tāpēc ir... Lai viņi ielūstu ebreju vīri, jā. Jā. Nu jā, nu tas ir tāds, tas salīdzinājums, ko viņš salīdzināja tiem ar kas ir tad tuvāk ebrejiem vai kristiešu vai islāms. Islāms nepieņem visus rakstus, bet kristieši pieņem. Tāpēc kristieši mums ir tuvāk. Un tas beidzamais bija, ko viņš teica. Mums visiem mums jāizlabojas. Mums. Nevis, neteicu kristiešiem jāizlabojas, bet mums jāizlabojas. Un tas ir kaut
vairāk būt tādi, kas to sadzird, kad mums jāizlabojas. Jā, arī mums te, ne jau. Mēs jau arī... Es jau sapņēmu Išmēlu meitu, tad jau viņš aprecējās. Nu jā, nu tad pie tiem akmeņiem, jā, jo tur pa to tāds daudz vietas kadreiz, kad pienāca pie tās pašas kristīgās ticības, ka bija, tad, nu, kā tad tas būs, ja es tagad ņemšu pēc Dievu vārdu te dzīvot un sākšu te nopostīt šīs te, tas... Nu jā, nu teiksim, tur ir nāk Mārtiņa diena te ūsiņam un tām uz lieldienām tur ir, nu lieldienas tad vēl kristīgajā baznīcā, tad vēl tur arī oliņas nes uz lieldienām, jā. Tā kā tas vēl nekas nebija, bet tā kā tagad, nu kā būs, ja es sāku daudzīt tas olis kopā lielās, kas, nu, kā, nu, nomētā viss, sadauz visus tos elku kalpības. Nu, tā taču ir rakstīts, nu, bet, nu, tas ir Izrēlam. Tas ir Izrēlam, bija paredzēts Izrēlam, tas ir dots, bet aizbrauc tagad tā Izrēla zemē un paskaties, kas tur ir, nu. Tas pats pa sevi attīrīsies, viss attīrīsies, jā, Izrēls būs vienots savā starpā. Ar to, ka viņi tur aizdedzina kādu baznīcu vai ko, tas neko nedod. Nu, bija jau, kad necik sen, ka aizdedzināja vienu katoļu baznīcu tur. Un vēl uzrakstīts virsū bija. Labi, tad, nu, viņi sāka izbaldi, viņi varbūt sāka to te, tādā veidā iznīcināt to citu dievu pielūdzējus, ja? Tātad vēl tos, kas zaimo tā kungu vārdu, un tai pašā laikā no akmeņiem jāceļ altārs un templus. Nu, altārs tas ir tā, nu, nosacīt tulkojot. Misbeach tas ir, nu, upura altārs, kur no akmeņiem, ja? Un beigās mēs esam tie akmeņi, no kuriem, kā dzīviem akmeņiem jāceļ garīgi nāmu. Pēter, 1. Pēter 2.5. Un arī paši esam šis templis, kurā ir ielikts pamatakmens, Ješuaha Mašiaha. Kas mums, kas ticam dārgs iegūms, bet neticīgiem tas akmens, ko nam cēlai atmetuši. Turpat Pēter 2.7. 1. Pēter. Ja. Šo akmeni mūsos pamatos ielicis ir šaurs. Un tad, lai katrs pielūko, kā viņš šo nam ceļ. Atkārt. Es te šeit tādā saliku kopā, bet, domāju, jūs tās rakstu vietas jau diezgan labi zinat. Bet tas ir arī šeit šis garīgā, nu, treniņš vai domāšana to, kā tad tas ir. Viens ar kādiem akmeņiem tas jādara, ar kādiem akmeņiem tas jānomētā, un kas ir tie akmeņi, ko, nu, ko mums kurā vietā jālieto. Un tagad par... To, kas tas par akmeni, ap kuru darbojās Jākovs. Un ko nozīmē likt akmeni pagālī, bet tagad jau dziļākā no, nozīmē. Tātad vēl vienreiz 28.11. un tam gadījās nonākt kādā vietā un palikt tur pa nakti, jo Sauli bija noreitējis. Un viņš ņēma no tās vietas akmeņiem un taisīja sev pagālu un apgūlās tanī vietā. 18. pants, un piecēlās Jākovs no rīta un ņēma to akmeni, un šeit jau ir viens akmenis, et ha eben, ko savā pagālī bija licis, un cēla to par piemiņas akmeni, un lēja eļu par tā virsu. Un, ja solījumā, ko viņš saka, 22. pants, bet šis akmens, ko es esmu cēlis par piemiņas akmeni, taps par Dievu namu. Un no visa, ko tu man dosi, es 10. tiesu došu tev. Interesanti sakarība ieraugam, ja palūgojamies uz šo vārdu even, to pirms tam. Ja? No šī vārda saknes veidojas veselu vārdu rindu, ko garīgi varam savienot. Tātad, šeit ir, te ir šoreiz izdrukāli arī parādīt.
Evenā. Nu, to evenā sapratne. Banā. Celt. Evenā. Celt nākotnē. Jā, pareizi, es domāju, ka otrādi. Ben, dēls. Tad redziet, arī jau te jau viss tā ir savienotas skatoties, jā, tos burtus. Un arī, nu kas nezina, jālasi no tās puses, jā, ievritā. Šis ir ben, tas ir nun sofit, jā, bet šeit ir tas parastais ben. Un ja mēs pielikt šeit, te ir ben, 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 ben. It kā visur cauri iet šis ben, jā. Un tur ir even, even, akmens. Tas ir ot, šī sapratne, ko vēl pēc tam var pārdomāt, kāda tas ir. Ir, ir. Un te vēl vienreiz, even. Even, kā mēs lasam, var lasīt. Pirmos divus burts lasa. Iznāk av. Otros divus, ben. Av, ben. Tēvs un dēvs. Redziet šo sakarību, kā viņš veidojas, jā? Jā, nu, daudz var teikt, tas tur kaut kas pievilkts. Aiz ausīm vai vēl nezinu kā, jā? Nu, nekudot tur ir dažādi, jā? Tas ir skaidrs. Mēs, kas mācamies, mēs apmēram jau to saprotam, jā? Tātad šis. Kas ir vārdā akmens ielikts iekšā, jā? Un gudrie skaidro tādu, kad Jākovs pagalvī lik visu savu sapratni. Hevanā. Šo, jā. Hevanā. Sapratni. Visu, kas viņam bija, visu, ko bija sasniedzis augstākajā pasaulē. Visu to, ko bija. Un cik bija pietuvojies Dievam, ja tā varētu sacīt. Jaunā derība arī šis vārds lietots. Es vienā tulkojumā atradu pēc šīta, kur ir lietots šajā daudzreiz minētajā Lūkas 24:45. Viņš tiem saprašana atdarīja, ka tie rakstus saprata. Ivritā tur mazliet savādāks tas tulkojums, jā, tur atvēra acis, lai... Bet galvenais es ieraudzīju šo vārdu. Havim, saprast, lai saprastu, le havim, lai saprastu, rakstu, sapratni atdarīja atkal. Nu, vienkārši tas parādās uz to akmeni, jā, kur burto šo sapratni, kas jāliek visam pamatā. Un pirms tālāk par akmeni tāds interesants, nu, mistisks, es teiktu, pēdiņās komentārs. Jo tam, nu, tāda rakstos es tādu īsti apstiprinājumu nevar atrast, bet manuprāt, viņš ir tāds vērā ņemams. Ir par to ļauno iesākumu arī sev varētu arī par tādu teikt. Tad par komentārs par Beit Eļ, kur iepriekš sauc Lūza. Un par desmito tiesu, visu kopā šajā. Lūza ir tāda cilvēka īpašība, ko nevar izlabot. Komentāros sacīts, ka tad, kad cilvēks mirst, viņa apglabā. Tas zemē satrūd. Bet ir viens kauliņš, kas nesatrūd. To sauc ecem lūz. Cilvēka pamats būtība. Tātad šo vietu sauc gan lūz, un taipat laikā arī beit eļ, dieva nams. Atdošu desmito, rākal, mūsu garīgais ķermenis būvēts pēc garīga principa. Desmit daļas, tas desmit sfīras. Mūsu dvēseli sastāv no desmit daļām. Kādēļ desmito jāatdod? Tādēļ, ka šī desmitā
sen nekādīgi nespēja izlabot. Bet ja tu viņu atdod, tad tādā veidā tā izlabojas. Desmitā ir lūz. Nu, tāds... Interesanti savienojas kopā visu. Un tas ir, bet tas ir beit ej, iepriekš tas bija lūz. Man vienkārši šis te viss tas savienojums tādā veidā, kad pirms tam es, nu, kam tad bija? Es kalpoju tam, kas nav dievi, ja? Kā teiksim jaunā derībā. Tātad tā bija tā lūz, kas neder. Tagad tai vietā Jākovs atnāk pārguļ, viņš tur paliek akmeņi un nosauc to pa beitei. No sākuma man bija tas nedzerīgais, kas ir, tagad tas ir to par beitei, vienlaicīgi, brīžiem beitei un vēl tād to brīžiem lūs, un tas jau vēl vairākās vietās tiek pieminēts arī. Nu, pa to lūs citu es neko neatradu vairāk nekādu vārdu, es meklēju, bet nav, vairāk pagaidām nav nekāda skaidrojuma, bet šitas tāds interesants ir tādā veidā, jā. Un kad dziļāk izprot šo vārdu even, ja, nozīme savādāk var uztversim arī vārdus par atmesto akmeni. Un tas būs atkal atkārtojums, ja, un lai varētu iet tālāk. Vēl mazliet variem, ja. Tātad, Jesaja 28:16. Te nav pārāk daudz koriģēts tas tulkojumos, jā. Tādēļ tā saka mans kungs, tas kungs. Lūk, es pamatā, tur atkal ir izsad, tas ir pamats. Cianā lieku akmeni, pārbaudīt akmeni, dārgu stūru akmeni, kas klintī līdzīgi pamatots, kas tic, nepaliks kaunā. Nākošais... 118. psalms 22 akmenis, ko namdari nometuši pie malas, ir kļuvis pār stūra akmeni. Roš pinā. Un Jesajas 8:13-14. To kungu cevot, to svētījiet, un viņš jums iedveš bīvu, viņš jums piešķir varenību. Viņš piešķir, ot, tad mēs bijājam. Un viņš būs par svētnīcu le migdaš un krišanas akmeni un par piedauzības klinti abiem Izraela namiem, par valgu un slazdu Jeruzalemas iedzīvotājiem. Šīs trīs pants, ja, kā teikt, savienoti kopā, ir 1. Pētera 1-8. Tur, nu, es saku, tas ir atkārtojumi, bet, nu, lai to iziet, tad mums to vajag, jā. Šie trīs panti, kā saka, tā kā Šterns saka, tad, jā, tādi, tad saliet kopā ir šajā vietā jaunajā derībā. Tad nu atmetuši visu ļaunprātību un visu viltu, liekulību un skaudību, kā arī visas mēlnesības, kārojiet, kā pat laban piedzimuši bērni pēc garīgā tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglābti. Ja jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs. Redziet, atkal viss iepriekšējās rakstu vietas, kas mums ir bijušas, praktiski atkal savienojas kopā. Atkal sanāk, iet uz to, te viss ir parādīts, kas tad būtu, kas jāatpēt, kas ir tīrais piens kārojiet, ja? Es jau tagad nebraukšu laukiem, tagad pēc tīra piena meklēt ekoloģiski, ja? Bet... Mēs jau šobrīd dzeram to pienu. Nākošais. Ejiet pie viņa, kā pie dzīva akmens, kas gan cilvēku atmest, bet Dievam izredzēts un dārgs. Un uzceliet no sevis pašiem, kā dzīviem akmeņiem, garīgu namu un topiet par svētu priesteru saimi, nesot garīgus upurus, kas Dievam ir pateikami cauri šo hamašjahu, jo ir rakstīts. Redzi, es lieku Cianā, izredzēt dārgu stūra akmeni, un kas tic uz viņu, nepaliks kaunā.
Tad nu jums, kas ticat, dārgs iegūms, bet neticīgiem tās akmens, ko namts cēlēja atmetuši, ir taps par stūra akmeni. Un ir akmens, par kuru krīt un klints, pie kuras piedauzās. Un šodreiz turpināsim par papildināt vārdus Rošpinā. Rošpinā, tas ir no šī te 118. psalma 22. Ar no praviešu Zehārijas grāmatas Cahariju. Kāpēc? Tieši tāpēc es to gribēju mazlietiņu pie tā pieiet, jo latviešu tulkojumā nu nepareiz iztulkots ir. Tas galvenais pants ir 4.7. Cahārijas 4.7. Ja kaut kas vēl vajadzētu uzreiz, attaisīsim te to vaļā. Laika salīdzināt, ja kas tā. Tātad 4.7. Kas tu esi, lielais kalns? Zeru Bābela priekšā kļūsi par līdzenumu. Nu, varbūt te uzreiz paskaidro Zeru Bābela. Zini, kas Zeru Bābela, ko nozīmē? Nē. Zerā ir sēkla, Bāvei, Bābela. Tātad Bābels... Nē, Bābels sēkli. Toreiz tas te nav pasaules sēkli. Te ir domāts no Bābels, jo tas Zerubābels bija tas viens no pirmajiem, kas atgriezās no Bābels trindas pēc 70 gadiem. Nu, tas mazliet tāds ievads vēsturē. Un tāpēc un viņam bija iedots tas vārds, tad viņš ir tur dzīves. Viņam arī vārds ir dots pēc Zerubābela. Tād. Viņš no turienes ir nācis, tas ir tāds. Un tātad, un viņam ir dots uzdevums, ja, no tā kunga uzdevums celt templi. Bet vai tikai fiziski templi vien, ja. Tas, redziet, ebreji tur, kā es skatos tajos tulkojumos, skaidrojumos, kur man tad viens skaidrojums ir tur tikai runa par fizisko templi. Tātad šajā vietā kas ir. Un tāpēc šeit arī ebreju tulkojums arī ir, nu, ir, es skatījos deķītus uz savu pušu pavilkts. Es teiktu tā. Nu, tā es pirmo reizi ieraudzīju, kad es šo salīdzināju. Tātad, kas tu esi? Lielais kalns, Zeruvā vēl priekšā. Kļūsi par līdzinumu. Un iznesīs viņš galveno akmeni. Šis et a even a rošā. Vai tulkots varētu arī galvas akmeni. Ja? Galvas akmeni. Atskanot gavilēm. Brīnišķīgs, brīnišķīgs tas. Tos ir no ebreju tulkojumiem. Brīnišķīgs, brīnišķīgs. Sinodālajā bija blagadaķ, blagadaķ na ņom. Un es, ne, blagadaķ, blagadaķ, on, redz, te arī tāda interesanta viss, tas akmens ivritājs ievirs zintē. Tulkojumā uzreiz sajūk, tur ir, ja tur būtu burtiski, tad būtu, tad ir, bet šeit ir vārds tā, ka es tevi tagad nesajauc kaut ko, ja? Hen, hen, lach. Lach ir viņa. Lach. Bet es to tos beidzamos vārdus tulkoju. Žēlastība, žēlastība, tas. Ja šis stūrakmenis, kur atmetuši, mēs uzreiz skatāmies uz šī vietā, ka tā ir žēlastība. Žēlastība, žēlastība, tā, burtiski būtu tā. Tas akmens, uz kur celt, ja?
Un tālāk, 8. pants, te jau es tagad nekoriģēju vairāk daudz. Un atkal par mani nāca tā kungu vārds. Zerubabela rokas ir likušas šim namam pamatu. Tātad atkal šeit ir pamatu, Jisod. Jisod ir tas pats vārds, kas bija Jesais 28.16. Jisod pamatā liku, jā. Un šeit ir tas pats vārds. Šim namam pamatu, viņa rokām tas arī jāpabeidz. Un jūs atzīsit, ka tas kungs cevots mani pie jums sūtīs. Un kas var nicināt šo mazo dienu? Jā, šeit tu laboji gan. Un priecāsies un redzēs svēteni Zerubabela rokās. Tie septiņi, tā kunga acis, kas raugās uz visi pasauli. Tad es griezos pie viņa ar jautājumu. Šeit jau turpinājums, bet nu, pa to akmeni tas jau būtu... Vēl jau var, tur var turpināt, tur vēl citu vietu būt, bet galvenais šo vietu gribēju uzsvērt. Tad es griezos pie viņa, bet šeit vēl vajadzēs tomēr jāpabeidz tālāk. Tad ar jautājumu, kādi ir tiem diviem eļļas kokiem, kādu nozīmi? Diviem eļļas kokiem pa labu un pa kreisi. Un es jautāju otrreiz un teicu viņam, kāda nozīme ir tiem diviem eļļas koka zariem, kas stāv līdzās abām zeltā darinātām caurlītēm, par kurām plūst zeltainā eļļa. Tad viņš man atbildēja, vai tu tiešām nezini, kādu tiem nozīmi? Es savukārt atbildēju, nē, mans kungs. Un šeit gudro komentārs. Eņģels, kas sūtīts paskaidrot pravietojumu, ir izbrīnījies, ka Zehāri nespēja pastāvīgi novilkt paravelēles starp diviem eļļas kokiem, kas noliekuši savus zarus pār menoru, piepildot to ar eļļu. Un diviem cilvēkiem, kas saistīti ar templi, kuriem pēc Tōras likumiem pirms stāšanās samatā jātop svaidītiem ar eļļu. Un tas ir ķēniņš un virspriesteris. Un 14. pantā tur ir, un viņš sacīja, tie ir divi svaidītie, burtiski tas ir eļļas dēli, kas stāv pie visas pasaules kunga. Bnei ha jecār. Jecār tā olīvēji. Burtiski divi olīvējas dēli. Tas tāds interesants. Un par tiem svaidītiem ir atbilde arī var šeit pat Cahārijās faktiski ir. Atkal nu 6, 12, 13. Un saka viņam, tā saka tas kungs cilvēks, raugi ir vīrs, kas sauc Cemahs, un viņa laikā viss zels un plauks, un viņš uzcels tā kunga namu. Jā, tiešām viņš uzcels tā kunga namu un nesās valdnieku rotājumu pilnā godībā. Un viņš sēdēs un valdīs uz savu troņu, arī priesteris būs savā godu krēslā un miers valdīs viņu ap starpā. No, tagad secinājumu. Tu, es esmu Dieva nams. Kur tie divi, kur starpā valdīs miers? Šalom? Vai tas? Vai pilnība? Nu šeit jau mēs redzam. Tas ir Cemahs, ja? Kas sauc, kas uzcels to nāmu. Viņš ceļ. Nu? Kur ir tie divi? Kur starpā valdīs miers? Cemāk jau bija atpas arī. Ne, nu jā, jā. No, tas ceļ nav. Nu, šeit jau ir, viņš uzcels tā kunga nam. Un viņš jau manēsās valdnieku rotājumu. Viņš sēdēs uz savu troņu. Un arī priesteris būs savā goda krēslā. Un miers valdīs viņu abu starpā.
Viņš, kā es domāju, tā kā. Dievnāms tu esi. Kur Dievnāms tu? Tagad tu, ot šo te pārdomā. Kur tagad ir? Dievnāms esi tu. Tevi? Cemaks tevi, tas ir raksts būs tevi. Viņš būs tevi, kā Pāvils saka, savu tādu. Tas kungs tevi valdīs šalums. Un tas kungs savu dēlu manī atklāt. Un tad, kad manī ir tas dēls, šis priesteris. Priesteris. Un es. Jūs esat izredzēt priesteris. Esmu tas ķēniņš, jā. Un mana priesteri ir viens prāts, viens domas. Tad mūsu starpā ir miers. Un tad vairs nav nekas nenāk no augšs. Visu uztveru kā labo tikai. Ja? Ka man kā, es tādu, atceros tāds Aleksandrs teica, ja? Viņš teica, viņam atnāk uz draudz kā tur sievieti. Ja? Nu, bečalom. Un saku, vai man tādas svētības, visu laiku tikai svētības nāk no tā kungu, visu laiku svētības. Viņš teica, es tā pie sevi padomāju, kur kā svētības, kā es pēr tā man pa kakli, kā es akal. No kur kungas? Slava tam kungam, viņš man atbildēja, kurš mans bērns to es šaust, to es pārmāc. Ja tu neesi ja tu esi bez pārmācības, tad tu neesi viņa īstais bērni. Tā kā, nu, jo vairāk mēs būsim apģērbušies šajās drēbēs, un jo lielāks miers būs ar to, kas mājo mūsos. Un lai viņš būtu arī šis valdnieks, jā? Valdnieks un arī priesteris vienā visu to garīgi var savienot kopā. Tikai šīs teiksim, tieši šī panta sakarā tur ir dažādas tās domas, tālāk nāk par atklāsums 11.4. Šie ir tie divas eļas koki un tie divi lukturi, kas stāv zemes kungu priekšā. Nu, tie, kas nāks un tur pravietos, tur tās citās dienas, bet tie ir tērpti drēbēs, divi liecinieki, kas nāks, jā. Nu, pa tiem tur tādas daļādas domas, ja tur nebūtu, teiksim, tērpti tajās tādās drēbēs, jā, nu, vēl vien mirka to varbūt var atcērt tik daudz. Tad, ja tas tad būtu diezgan tāds skaidri pa šiem diviem lieciniekiem, atklāsums 11.4, ja? Trešā pantā ir, un es likšu saviem divu lieciniekiem, ka tie maisos tērpt pravietos 1260 dienas. Šternas tur komentāros raksta, ka Izraēlā ik par pāris mēnešiem parādās divi tādi liecinieki, kas saka, kad viņi nāk tur, kad viņi ir šitie te, bet tikai kaut kā viņi nevar ar tiem brīnumiem, tālāk viņi nevar apliecināt, jā. Ja kāds gribētu tos aizskart, tad uguns izies no viņa mutes un aprīs viņa ienaidnieks. Tālākais nenotiek. Debesis ar viņu nevar aizslēgt, bet tas ir tāds teiciens, Jeruzalemes sindroms. To zin. Vietēji zin to. Labi. Nu, kāds jautājums varbūt? Bet tam svētībām, tur gan Ezevam, gan Jākovam, gan viens, nu, kad no tās debes rases un zemes, ko tur tie vārdi bija līdzīga vienam gan otram, tikai pārējiem atšķirīgi. Ja, tur šitajā te tulkojumos tas te mums nav, ja tur tās svētības. Ja svētības gribēja, tad tas vajag no pagājušā gada, ja. Es jau viņus varu, es arī tepiņus paņēmu, ja tas tie raksti no pagājušā gada nav pazuduši, tad varu
Nu, te pavisam īsi, ja? Es nolasīšu tikai tās svētības, ja? Kas tad bija tam pirmdzimtajam, kuru Jākovam, kuru tad Īckaks, kad domāja, ka viņš svētīja Ēzavu, ja? Tad tur bija, lai Dievs tev dod no debesu rasas un no zemes treknuma, un labības un vīnu pārpilnību, un tautas tev kalpos, un zemosies tev tautas, un pats kļūs pavēlnieks saviem brāļiem, tavs mācis dēli tev zemosies, kas tevi lād, nolādēti, kas tevi svētī, svētīti. Tas ir Bereši 27, 28, 29. Tātad šis bija Jākovam tā svētība pirmā un Ēzavam, tāpēc, ka tur ir tas, kad mums 27, tā nolai 39, 40. Lūk, zemes treknākajās vietās tu dzīvos un no debes rasas no augšienes. Un ar savu zobenu tu dzīvosi un savam brālim tu kalpos. Bet notiks, ka tu sevi atbrīvos, tad tu viņa jūgu nokartīs nost no sava kakla. Var arī tā teikt, tur cits tā komentāros saka, ka kalpos vienprātībā. Tas jūgs būs nokartīs, bet kalpos vienprātībā tādā veidā. Jā, tātad pirmais, kā bija šis, ko saņēma Jākovs, jā. Lai Dievs tev dod no debesu rasas, bet viņš jau, Ēzavam jau dzīvos zemes treknākajās vietās. Tu latviski, tu mēģināji, ir tā, kaut kas līdzīgs ir, bet man jāiet, ir pilnīgi vienā tie vārdi. Krieviski, vot, ar tu, ka zem ļībuļa, tad bija taņi tvojo, ja trasiņi besnēs viši. Bēsaram, Jākovam, tad das tebe bogat rasiņi besnē, ja tu, ka zem ļī, ir nožas to treba ir nav. Kā tad ras ir ivritā? Mitai. Mitai, mašamai. Nu jā, tur jau iet ar dziļāk, tad tur vajag tulkot. Tur noteikti, ka vēl tur ir kaut kas. Vēl. Tas no mitai, ašamai. Jā, mitai, ašamai. Tie ir abdiem diviem vienādi. Tātad, ko mēs tur varam skatīties, jā? Kad tur tās debes rasa, tas būtu, manuprāt, tā ir nevis, nu kā tas ir, nu ne jau lietus, jā, bet gan vārds. Tad abiem to vārds. Un abiem ir dots, abiem ir dots. Abiem ir dots vārds, jā. Un tad jau ir atkal, ko es teicu, abiem jālabojas. Ot. Tā secība otrāda, es savam ir pa priekšu no zemes treknam, un tad debes rasa. Jā, tas arī, jā, tas ir tāds. Vai ten lach Elohim, mi taļ ašamājim, un tur ir zemes treknātās hinē. Tās treknākās vietās tu dzīvos, jā. Nu, tā kā, nu, tie ir tādi divi šie tās svētības, kuras tur vēl noteikti ir vēl dziļāk iekšā, bet, nu, to dziļāk mēs neesam, es neesam izpētījis un... Nu, jā, nu, ja tas kungs vēl dos atklāt, tad jau atklās vēl kaut ko vairāk atkal, jā. Tā kā arī šis bija tāds interesants par to akmeni, kas man tā arī ar citu brāļu palīdzību arī vēl atklājās dziļāk un pamatīgāk.
Un ar to arī tad beigsim, jā, ja vēl kas tad pēc tam vēl varēsim pārunāt. Un slautieku un pateicību par to, par visu, ko tu mums šodien esi devis. Un kā vienmēr noslēgumā beigās, šī āru, āru un sveitības vārdi, lai iet uz mums, liec uz mums, uz savu tautu, uz visiem mūsu mīļiem. Un svētī mūs. Jevrehehā Adonai višmerehā, jēr Adonai panai elehā vihunehā. Visā Adonai panai elehā vēsemlehā šalom. Šalom, lai ir jūs namos, šalom, lai ir jūsos. Šalom, šī pilnība no tā kunga un miers. Un šalom, šī pilnība, priester un ķēviņa starpā. Šo vārdā, Adonai vārdā. Amen. Amen.